CVT Valmiera ir viens no vecākajiem un lielākajiem transporta uzņēmumiem Latvijā. Dibināts 1945. Gada rudenī. Gadu gaitā nosaukumi ir vairāk kārt mainījušies, bet 1991. Gadā uzņēmums kļuva par valsts transporta uzņēmumu Valmiera. Pašlaik tas ir viens no lielākajiem darba devējiem Kocēnu novadā. Uzņēmuma pamatdarbība ir pasažieru pārvadājumi ar autobusiem gan pilsētas, gan starppilsētu maršrutos, kā arī taksometru pakalpojumi un autobusu noma. Papildus uzņēmums sniedz tādus pakalpojumus kā autotransporta mazgāšana, autoremonta pakalpojumi, autokrāsošana. Uzņēmumam ir sava autoskola un autoapmācību laukums, ko iespējams arī iznomāt. Nozīmīga uzņēmuma struktūra vienība ir degvielas uzpildes stacija, kurā iespējams iegādāties arī dīzeļdegvielu lauksaimniekiem. Regulāri tiek atjaunots autobusu parks. Pašlaik uzņēmumā ir 90 autobusu. Ļoti, ļoti bieži cilvēki pēc nosaukuma domā, ka mēs esam Valmieras pilsētas uzņēmums. Jā, mēs esam arī Valmieras pilsētas uzņēmums, mums ir 7 īpašnieki. Kocēnu novads ir viens no šiem 7 īpašniekiem, bet mūsu teritorija atrodas Kocēnu novadā. Teritorijā, tā kā faktiski mēs esam lielākais Kocēnu novada uzņēmums.